Vakar koncertzālē Gors Latgales vēstniecībā ir pirmatskaņots kāds intriģējošs jaundarbs, kurā ir satikusies koklētāja Laima Jansone un valsts kameraorķestris Sinfonieta Rīga. Nevis vienkārši satikušies, bet kopīgi radījuši simfonisku poēmu koklētājai, dziedātājai, kameraorķestrim un dejotājam. Šis skaņdarbs sagādāja spilgtas iespaidus Latgales klausītājiem un par laikmetīgās dejas, tautas mūzikas un akadēmiskās laikmetīgās mūzikas saplūsmi stāsta kolēģi no Latgales televīzijas. Ņemot palīgā Krišjāņa Santa deju un Birutas Ozoliņas balsi, Laima Jansone ir mēģinājusi atrast skatu uz latviešu neticami bagāto folkloras mantojumu un tās saiti ar šodienu. Līdzās lietuviešu, ungāru un somu autoru kompozīcijām pirmoreiz tika atskaņots Laimas Jansones komponētais opus kameraorķestrim un koklēm. Es laikam uzdrošinātos teikt, ka otru šādu salikumu pasaulē nav bijis. Un pat ja ir bijis, piemēram, kokli ar orķestri vai varbūt kādreiz tautas dziedātāji ar orķestri kopā, tad tieši visi šie te trīs komponenti, es teiktu, ka tas ir tomēr īpaši. Zīmīgi, ka kompozīcija ar etnodziedātājas Birutas Ozoliņas piedalīšanos pirmoreiz tika atskaņota tieši viņas dzimtajā pilsētā, kur tapusi Latvijā pirmā akustiskā koncertzāle. Gorās sajūta tiešām ir brēņiškie, ka ne tikai cīdūt, bet arī inokūt no manu pašam duram. Tie viss ir tik vīsmīļīgi, tik labi veidots tā, lai mākslinieki ir labi, lai viņi ir ārtā, lai viņi ir patiekami. Uzveduma kontekstā saglabāts latgaliešu tautas dziesmas vēstījums par vispār cilvēciskām vērtībām. Neatkarīgi no laikmeta, tas vēstījums patiesībā nemainās. Tas jau bija senos laikos, un mūsdienās mēs patiesībā neesam to nemaz atrisinājuši. Tautas dziesma ir spēcīga pat par sevi, bet viņa ir ielikta kontekstā. Lai baudītu šķietami nesavienojamo, uz Latgales vēstniecību Gors mūzikas gardēži bija devušies arī no citiem reģioniem un gūši nepieredzētas emocijas. Fantastiski rokas, kājas, drep, tik daudz sajūtas. Iekšā ne tikai mūzika, bet īsta dramaturģija, Laimas Jansones gabals. Pilna sirds emocijām, goda vārds. Domāju, īsti nevarēju tā kā saprast, ko mūzika domājuši, bet diezgan sauda bija. Interesanti paklausīties. Gan latgalieši, gan arī vidzemnieki ir apmierināti redzēto un dzirdēto un vēlas šīs sajūtas baudīt vēl un vēl. Uz šī vakara koncertu mazajā ģildē biļetes gan ir izpārdotas. Atliek vien cerēt, ka tiks organizēti papildu koncerti. Dace Dambe, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.